Tas, ka Latvijas izlases atbalstītāji šeit Ostravā ir visskaļākie, to viņi pierāda katru dienu no jauna, un es domāju, visiem čehiem tas jau ir jau labi zināms. Bet cik zinoši ir Latvijas izlases atbalstītāji, un vai viņi var atpazīt ik katru Latvijas izlases spēlētāju? Devāmies šodien un jautājām. Cik gadus esi bijis čempionātā? Šitas būs trešais. Un pēc šiem trim gadiem esi iemācījies visus Latvijas izlases spēlētājus. Bet loģiski. Kurš no jums visilgāk braucis uz čempionātiem? 99. gadu. Un ja es tev prasītu, vai tu zini, kas ir mūsu izlases sastāvs, vai tu varētu pateikt? Nu, aptuveni nojaušu, jā. Dažus vismaz točus zināšu. Pilnīgi pārliecināts, jā? Es ļoti ceru. Rodrigo Abels. Pareizi. Viens no jaunajiem čaļiem, es neesmu tik jauns, es viņu nezināšu. Jau pie otrā un teica, ka visus zini. Sorry. Abels. Negrib spēlu un uzreiz zini. Jā. Vot šitas ir tas, uz ko es gribēju, uz ko man likās, ka tas džeks ir šitas džeks, bet šitas džeks tātad nav tas džeks. Es zinu, man likās, ka šitas arī būs tas klupšanas akmens. Nē, tas ir Gavars. Precīzi, tu teici klupšanas akmenis un... Man likās, uz gribu urtu Gavars, jā. Vai, kā nu bija. Jaunajiem bija viņš. Galvā, mutis ir, bet nenāk ārā. Ot, vēl šitas arī ir jaunais klupšanas akmens viens. Viņa vārda arī, tu jau pieminēji. Nu, viņš ir tas komuls, nē, bet... Tad ir vai nav? Ir, noteikti ir. Jo tad tur vēl viens jaunais paliek to jauno toču, es zinu, tad šitas ir tas, kas ir komuls. Precīzi! Ar ķiveru galvā citādāk izstāsts nevar tā, nu viņa uz laukuma ķiverēm. Ja man būtu bildi ar ķiveru, tu varētu atpazīt, jā? Šitas ir Batņa. Precīzi. Šim spēlētājiem nepieciešams nosaukt arī vārdu, tikai ar uzvārdu nepietiks. Rikārds Bukārds. Man cilvēki lūdz palīdzību, lai es dodu mājienu. Es teicu, vīrs kā Ozols, bet uzvārds nav Ozols. Kā viņu sauc? Egle. Precīzi. Zināms ir, bet nu, nepateikšu. Raudz gaida, kad viņš mums būs uz laukumā? Loči, malīdz, šodien būs divas bankas. Tas jau... Visi jūt to. Mamčič, lielais zirgs mūsējais. Nebūs? Pārliecināts? Pagaidām tu esi līderos. Tur ir par vienu kļūdu jautājums. Jāpavalk atmiņā, kas ir, kā, kur ir tie pēdējie. Ai. Visu vakaru staipu šo grāmatu, to mums iedeva Hokeja federācija, tā ir tev, jo tu biji tas, kurš zināja visvairāk Latvijas izlases spēlētājus. Mācīties, studenti! Savu komandu jāzina, paldies! Mēs tur ierakstījām sapņu komandas, sapņu atbalstītājs. Ir jāparasti. Piedot, ka mums tādi rokraksti, tādi šķībi, bet no visas sirds. Paldies, novērtēju. Operators, paldies!